Zemeslodes viss ir sasniegts. Pirmā vieta Startautiskās volejbola federācijas pasaules rangā un apbalvojumi 5 no 11 šīs federācijas nominācijās. Pirmā vieta Latvijas čempionātā, otrā vieta Eiropas čempionātā, 9. vieta pasaules čempionātā un tā varētu saukt vēl. Ar tādiem sasniegumiem varēja lepoties Kuldīgas novada sporta laureāta 2013 nominācijā gada sportists izvirzītais Jānis Šmēdiņš. Pludmales volejbolists apbalvojumu saņēma neklātienē, jo gatavojās jau nākamajām spēlēm. Mēs jau paši sākam arī tagad spēlējam tur kādos turnīros. Mēs par tām uzvarām nedomājām. Mums vienkārši tā spēle patika, mēs guvām to baudi. Ja, un tā varētu pateikt, ka tā ir pat līdz šī dienai. Mēs nekad nedomājām par pasaules reitingu, par tām pirmām vietām. Mēs vienkārši darījām savu darbu, katru turnīru gājām un spēlējām savu prieku pēc, un, protams, arī, lai rezultāts būtu. Nes rezultāts atnāca pats no sevis. Nominācija sporta treneris tika pasniegta Jāņa Šmēdiņa pirmajam trenerim un sportista tēvam Andrim Šmēdiņam. Pirmie soļi vispār bija nejauši, varētu teikt. Tikai vēl pats spēlēja Rīgas ASK valdes savas izskrā. Pirmo reizi vajadzēja Latvijas bruņoto spēku izlasēt braukt uz junioru čempionātu. Uz Krieviju. Un es aizbraucu līdzi ar tiem junioriem, mēs vinējām to čempionātu toreiz. Tas bija pārsteigums priekš visiem. Pēc tam jau sāka pārsvarā puika dēļ tikai. Tā kā puikas sāka drusiņu to bumu taustīt, tad arī sāka viņiem līdzēt. Un līdz ar to bija spiests iet strādāt pa treneri. Kopumā par sasniegumiem sportā aizvadītajā gadā tika sumināta ap 100 Kuldīgas novada sportistu, treneru un ar sportu saistītu cilvēku. Pasākuma galvenā ideja, protams, atcerēties pašus labākos sportistus mūsu novadā un popularizēt sportu. Tautas sportā, es teiktu, ka mums ir lieliski rādītāji, jo mēs redzam, dalībnieki kļūst ar vienu vairāk, ir skriešanas klubs nodibināts, aktīvi darbojās orientēšanās, riteņošanas un tā tālāk, svārstīņu spiešanas klubi ir nodibināti pat 2. Par augstu sasniegumu sporta, ja runājam, tad jāsaka, arī šeit ir labi sasniegumi. 3. Gadu jau trenējos tieši svarbumbās, bet tā jau ar sportas visu dzīvi nodarbojos. Riteņbraukšana, viegatlētika, futbols, basketbols. Ļoti labi, ka vismaz kāds pasaka, paldies. Nominācijā sporta klubs par basketbola popularizēšanu Kuldīgas novadā balvu saņēma klubs Ģertrūde, bet skriešanas seriāls tika sumināts kā sporta pasākums 2013. Tam šogad aprit 25 gadi. 1988. gadā mums Kuldīgā bija daudz skrējēji. Mēs vienā treniņā, es atceros, tā bija svētdienas diena, mēs skrējām garo gabalu 16 km. Un tad mēs, mums tā dominās galvā, ka tad visā Latvijā tad bija skriešanas bums un visur bija skriešanas seriāls. Un tad mēs kāpēc nevarēt būt Kuldīgā. Un tad mēs skrienot, daudz ko izdomājām. Izdomājām, cik mums kārtās būs un cik reiz. Par labāko sporta tiesnesi tika atzīts Ainārs Krūmiņš. Sporta skolotājas titulu ieguva Inese Astaševska. Par mūža ieguldījumu sportā sumināja Tālvalde Remertu, bet nominācija sporta organizators šoreiz aizceļoja uz Kabeles pagastu. Vienlaik es biju sporta skolotājs Kabelē, pēc tam sāku, ka piedalījos sporta sākos, un tad kaut kādu, es nezinu, jau kad 25 gadu riktī, kad vārdi, kad bija vidusskola, bija vieglāk. Tagad, jāgāja kā komandas ar visiem sportsvētkiem, grūti noorganizēt, jo, kamēr atbrauc, sabrauc viss, kas studenti, un kas kaut kur strādā, bet kas mūs ien brauc jau uz tiem mačiem un piedalās. Tomēr mums grib to Kabeles godu aizstāvēt. Sumināti arī tika sporta atbalstītāji Mārcis Martinovs un Zigmunds Dvarons. Savukārt nominācijas paraugs sportā ieguvēji bija Ludmila Joce. Šis gads sportistei bijis ražīgs, noskrieta 15 pusmaratonu. Tas man dzīvesveids, man patīk skriet garos gabals. Dažreiz 3, vienu mēnesi iznāca 4. Viens plāniņš, tagad, kuram es tā cītīgi gatavojos, tagad ir Vīnes maratons. Pilnais maratons, tas ir 42 km. Pēc balvu pasniegšanas atpūtas vakars turpinājās kopā ar grupu Brīvdiena. Jolanta Hercenberga, Elvijas Trēfelds, Ieva Benefeldes, Krūmes televīzija.